Sveiki, mīļie draugi! Te Jānis Reiniks no pašas skaistās Rīgas centra. Ziniet, man ir liels prieks, ka jums ir iepatikusies. Gan dziesma, gan arī videoklips Es Jānītis. Tieši tādēļ vēlos iemācīt arī jums un atstāt daļiņu no šī videoklipa. Konkrētāk, pašas skaistās dejas. Bet deju mācīšu nevis es, bet gan skaistā līga, kuru jūs gaida jau tur. Čau, čau! Mani sauc Līga. Es esmu viena no tām meitenēm, kas filmējās jaunajā Jāņa Reinika videoklipā Es Jānītis. Šodien kopā ar saviem draugiem mēs kopā jums iemācīsim deju soļus, ar kuriem mēs varēsim visi kopā dejot Līgo naktī. Te atkal Es Jānītis, tik miškā maslācītis. Vai esmu jums apnīcis? Nu, kas ar jums noticis? Nofilmēts? Un tagad tas pats no mugurpuses. Te atkal es apnīcis, tik viņš kā paslācītis. Esmu jums apnīcis, kas ar jums noticis. Un tagad kopā ar mūziku. Te atkal es jāmītis, tik mīļš kā mēs lācītis. Vai esmu jums apnīcis, nu kas ar jums noticis? Mīlestības pilnas sapnītas, neviena tie piepildās. Muļķīgi atstātos es, kādā nenotiksies. Te atkal es jānītis, tik mīļš kā mēs lācītis. Vai esmu jums apnīcis, nu kas ar jums noticis?